Slimnīcās visā Latvijā jau aptuveni pusotru gadu aug pieprasījums pēc asins komponentiem, jo īpaši šāda tendence novērota pēdējo mēnešu laikā. Tām asinīm ir dzīvības cena. Dzīvības jautājums, jo projām neskatoties ne uz ko, mākslīgo asiņu nav. Rēzekne kā tāda sevi ar donoriem neapgādā. Ja mēnesī Rēzeknes slimnīca izlieja no 200 līdz 270 asins devām, tad uz vietas atnāk 130-160 donori. Mums arī jau ir rekordu mēneši, kad ir ļoti strauji cēlies šis pieprasījums. Ja vidēji mūsu Daugavpils reģionālā slimnīca asins kabinets izsniedz ap 250-280 eritrocītu masām, tad tagad ir šogad ir pat bijusi, kad izsniedz 320 un pāri. Šobrīd situācija ir kritiskāka Latgalē, taču jebkurā brīdī sarežģījumi var skart arī citus reģionus, uzsver nozares speciālisti. Arī pieprasījums pēc kādas konkrētas asinsgrupas mainās teju ik brīdi. Sabiedrība noveco, tāpat donoru trūkst un asins pieprasījums aug arī citu iemeslu dēļ. Viss tas saistīts ar to Covidu, kad acīm redzot pacientiem nav bijusi tā pieejama medicīna, līdz ar to ir sēdēts mājās. Tie pacienti nāk, kā mēs sakam, ar ielaistām diagnozēm jau. Un tad tie stāvokļi ir ļoti izteikti ar zemiem hemoglobīna rādītājiem, ar sarežģītām operācijām. Visbiežāk asinis tiek izmantotas dažādu veidu asiņošanu gadījumos, kuņģezarnu trakta pie dzemdību asiņošanās un dažādas politraumas, avārijas. Nodrošināt augošo pieprasījumu arī ir arvien grūtāk. Valsts asins donoru centra šī gada pirmajos 9 mēnešos sagatavoja 7000 asins devu, un vien aptuveni 6% to bija no pirmreizējiem donoriem. Pirmreizējie tie, kas pirmo reizi ir atnākuši, bija tikai 400. Tas vēl arī pateicoties varbūt mūsu robežsargiem, robežsargu koledžē, kur mēs braucam, jā, un arī Alūksnes pulkam, tur nāk jauni karavīri. Tiešīgi dienu dodoties izbraukumos, organizējot akcijas un personīgi uzrunājot jau regulārus donorus, līdz šim vēl ir izdevies nodrošināt slimnīcām nepieciešamos asins komponentus. Tomēr, ja eritrocītu masas, kam termiņš ir 35 dienas, dažkārt bija rezervē vēl ap 30. Dienu, šobrīd tās izmanto teju uzreiz. No rokas mutēja uzreiz, un līdz ar to tās rezerves varbūt nākamā nedēļā nav. Ja kas kaut kā tiešām trūkst, tad jau mūsu meitenes māsiņas sēstas pie telefona un zvana aicinām. Lai turpmāk asins komponentu pieejamību kādai no medicīnas iestādēm nebūtu jāierobežo, iedzīvotāji aicināti nekavējoties aktīvāk ziedot asinis 9 asins sagatavošanas nodaļās un Valsts asins donoru centra filiālēs visā Latvijā. Ausma Sprukta-Kozule, Vitālijs Duda-Renoks, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.